Re, viss ēters ir te! Un šodien testē arī iedzīvotāju apziņošanu krīzes situācijās ar īziņām. Daudz iedzīvotāju aizsardzības ministrijas īziņu neseņēma, bet daudzi no tiem, kuri ziņu saņēma, nevarēja atvērt vietni sargs.lv, kura informācija par rīcību krīzes situācijā ir publicēta. Plašāk Iļas Koziņa sižetā. Aizsardzības ministrija izmēģināja iedzīvotāju apziņošanu krīzes situācijās. Iedzīvotājiem bija jāsaņem īsiņa ar tiešsaiti uz portālu sargs.lv, kur pieejama informācija par to, kā jārīkojas krīzes gadījumā. Daudzi šo īsiņu neseņēma. Vēl daļai atnāca nederīga saite. Ja tu strādā ministrijā, kas tikko pusei Latvijas nosūtīja SMS ar nederīgu saiti, tad tikai atgādinu, tavs IT departaments var uztaisīt redirekt 3 minūtēs. Šo salabot prasa 3 minūtes. No SMS kā ātras māsu apziņošanas veids jau arī nav strādājošs risinājums. Es neko neesmu saņēmis. Kurš gan varēja iedomāties, ka izsūtot visai Latvijai īziņas ar linku, visa Latvija uz tā arī uzklikšķinās? Iedzīvotāji novēroja traucējumus arī vietnes sargs.lv darbībā. Aizsardzības ministrija skaidro, ka saistībā ar lielu apmeklētāju plūsmu uz neilgu brīdi bija kavēta portāla sadaļas 72 stundas atvēršana. Tas, ko mēs nebijām paredzējuši, drošības sistēmas, kas ir attiecīgi mūsu mājaslapām un konkrēti sargs.lv nostrādāja, saprata šos lielos pieprasījumus kā kiberdīdes uzbrukumus. Un tādēļ vienkārši nobloķēja pieeju, bet konstatējot šo situāciju, faktiski tā pieeja bija bloķēta kaut kur pusstundu. Mēs esam mainījuši šos iestādījumus un tagad tādēļ arī faktiski, mājaslapa funkcionē. Šā rīta situāciju varēja novērst, paredzot lielāku jaudu, proti paplašinot serveru skaitu. Taču tās būtu papildus izmaksas, kuras ir mērāmas 100 eiro. Tad es gribētu teikt ļoti apsveicami. Labāk, lai kādu brītiņu nestrādā, nosakam, kāda jauda nepieciešama, un tieši tādu arī piesaistam, lai nav papildus izmaksas. Aizsardzības ministrija arī skaidro, ka īstas krīzes situācijā saita vedīs uz valdības mājaslapu. Ministrijā arī skaidro, ka Latvijā pašlaik nav ieviesta šūnu apraide, tādēļ SMS nosūtīšana sadarbībā ar mobilo sakaru operatoriem ir vienīgais veids, kā pašlaik sasniegt maksimāli lielu daļu Latvijas iedzīvotāju. Ilja Koziņs, Ķirces, Zvirbulis, Ivans Milovs, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.